Labrīt, šorīt Latvijā valda sals, debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņu nav un valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši, nedaudz sliktāka situācija vietām Latgalē. Un šobrīd gaisa temperatūra valsts austrumos mīnus 15, mīnus 10, valsts centrālajā daļā mīnus 6, mīnus 7, Kurzemes piekrastē no mīnus 3 līdz mīnus 6 grādiem. Diena lielākoties būs mākoņaina un no ziemeļrietumiem Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona daudz vietas snīgs, Kurzemē ir gaidāms arī smidzinošs lietus un slapšnieks, savukārt valsts lielākajā daļā snīgs, ir gaidāms arī putenis, jo pastiprināsies vējš un stiprākās vēja brāzmas ir gaidāms piekrastē līdz 15-20 metriem sekundē. Un braukšanas apstākļi dienā daudz vietu būs apgrūtināti, tāpat arī pārvietošanās apstākļi būs apgrūtināti. Un snikšanas un putināšanas laikā redzamība pasliktināsies līdz 200 metriem. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē svārstīsies nedaudz virs nulles, plus 1, plus 3, valsts centrālajā daļā ap nulli. Savukārt valsts austrumos arī dienā pieturēs sals mīnus 5, mīnus 8 grādu robežās. Rīgā šobrīd gaisa temperatūra mīnus 6 grādi, piepilsētā termetra stabiņš noslīdējis līdz mīnus 7, mīnus 8. Diena gaidāma lielākoties mākoņaina, nokrišņiem bagātas, snīgs, putinās. Arī Rīgā tiek prognozēts, ka varētu uzsnikt līdz 4-5 centimetriem sniega. Un dienā gaisa temperatūra svārstīsies ap nulli, nedaudz zemtās, līdz ar to gan braukšanas, gan arī pārvietošanās apstākļi dienā būs sarežģīti.